Vai grūčēni plānojās. Nē, likās, ka vienkārši ir ļoti acīm redzami, bet nekas nav acīm redzami. Man liekas, jā, es nezinu, man gribās izmērīt strīķi vai gadījumā kaut kas nav pamainījies. Tas var augstā visiem daudz teikt labrīt. Labrīt, un es esmu. Nē, mums vēl projām viņiem pašā laikā. Es domāju, ka viņi atradīs. Kaut gan. Jā, vēl nē. Nē. Ok, vajag pasīties arī dzīvē, kā es skatās. Virsotne. Labi paburnoja ikrus. Un te ir 7. Tā mums ir jāturpina. Varam pa kalnu, laikam, viņas tās tā, kas safiksēs. Tad mums liekas, jā. Čaļi jau tur riktīgi mums priekšā bija. Paskrēja garām kančajai, kurā bija punkts. Un ādaršķitī mums ir priekšā. Te ir tā, ka man liekas, ka taka ir slidenāka nekā. Vienkārši Diert mums tagad vajadzētu tornīt uztaisīt. Mikro. Pēdējais krustojums 44. Mums jāturpina pa šo maģisko ceļu. Atpakaļ uz ceļa. Nu, uz to, pa kur mēs skrējām. Te droši vien. Vai ne? Vai ne? Vai ne? Šeit? Nope. Man vienkārši šķita, ka
Jā. Armijas bites. Es esmu dzirdējis par armijas delfīniem. Visur. Nekur nāk tādu redzējis. Tādā brīvā dabā. Kā tā diezgan labi skriešanai. Varēja būt vēl vēsāks. Labs. Labs. Un tu mums vajag tā kā uz pauguriem. Un punkts bija? Re, kur armīnieka laikam mājiņa. Esam tieši sagaidījuši 2 stundu atzīmi. Un tieši esam kārtēji precīzi punktā, kur atzīmējām uz pusi. No vienas puses precīzi, no otras puses parasti mēs esam bišķi uz priekšu. Vienīgais, kas man uzmundrina, jo atpakaļ ceļš mums ir it kā ļoti staisns. Nu nevajadzētu būt ļoti daudz liekiem kilometriem klāt. It kā. Bet vēl tu pa kreisi, pa ceļu. Koku grupa. Tā ir. Tā laikam ne. 4 koki. Jep, ir. Ui. Nē, bet jau ceļš. Tur pat kaut kāda taka ir. Sākumā. Ir, kur redzi? Jā, bet tur ir gādi. Tāpēc ir interesanti. Arī tur ir interesanti. Tur pat izsās interesantāk, ne? Tur ir koks? Tā re, kur ir ūdens. Jā, redzu. Jā. Jā, šeit ir normāla faktūra.
Un kā nav pat slīdens. Un tagad tikai kaut kā jāizklejo. Riek augšā, pašā augšā, redzi? Paga, tas nav nekas. Bet tehniski. Mēs neko nepārkāpām. Kaut kāda trose. Ģert nevēlies nelielu depozītu misiju. Tur vēl ir ūdens. Ģert to vajag? Tā. Tātad esam pie dzelzceļa stācijas. Skrienam ārā, šķērsojam šoseis, skrienam apakaļ pie ezera. Atkal skrienam caur mežu. 63. Un tad mūsu elektrolīnija ceļš uz mājām. Ui, jāsaka tālu. Vēl tālu. Mums ir stunda 14. Pa kreisi? Jā, tā varētu būt. Jā. Kalnā, jā. Jā. Ir! Uz priekšu stipri. Nē, nu ir, jā, tur bedri ir. Šitie ceļi atkal savienosies. Nu, vot šitas ir tas, kur es negribēju, bet viņš izsās diezgan labi, ne? Skrienam pa viņu. Tur nebūs saule. Reka, laikam tas ceļš. Jā, re, kur ir. Sanākos atpakaļ? Mēs skrējām. Mēs atskrējām, re, kur? Jā. Kur tad mums pa elektrolīniju uz to pusi? Pāri šosejai. Pāri šosejai. Galīgi man nesalikās. Es tā kā, kā tur uz Rīgas pusi. Jā, tā teījās. Visu laiku mēs viens otru abi respektējam. Pagad, tad vienkārši taisni līdz elektrolīnijai. Taisnākais ceļš, Deised. Ceļš būs starp elektrostabiem. Tātad bija pirmais kalns, tagad ir otrais. Un es pieļauju, ka ir šitā. Nē?
Reku ceļš ir. Nu jā, pa maliņu. Kaut kāds pēc nekājas. Jā, es par to arī domāju, ka tā varētu būt. Un tagad mums vajag uz dienvidiem, uz leju, uz nākamo taku. Mums nevajag atpakaļ. Pasies, rekur lejā uz taku. Dienvidiem tā kā aiziet uz rekur ir ceļš, jā. Nianses ir tāda, ka viņi ir ļoti tālu. Tad mums ir jāpaskrien garām stigai, tad atkal kalns, un tad sadalās ceļš, un tad būs punkts. Ne, nu rekur, viens variants ir šitā. Vienkārši elektrolīnija. Jā. Mums vajag tā kā pa kreisi vairāk kaut kā, jā, kā viņi ir. Arī jau mājas ir, redzi? Tā kā mums vajag viņām kaut kā. Un pēdējā želēja maucam 22 minūtes. Precīzi 15 minūtes līdz finišam. Nav iespējams tas trīniekš. Nezinu, tev pastumt, būs vieglāk. Kur ir finiši? Jā. Nes. Zvērs. Paldies. Oi. Mēs jau noņēma. Paldies, jā. Un ko, par šo komandu sekotās stundu romainīgā komanda Meistarī. Pārstāvēti ar Ģirtu Tauriņu un Jāni Valodīs. Otrajā vietā vienlaikus arī uzņēmumu sacensību uzvarētāji Pelman komandā Falpers, Veiss un Artūrs Kaņš. Jā, tur, kur mēs bijām, gribējām būt pusē. Bet man likās biedējās tas, ka tā puse bija 19 kilometri. Jā, bija? Nu jā. Nu jā. Un tā kā, tas baigs tulīgi pusē, tāds rēģimies. Nē, es tā kā pats lielākais matemātikas puse nozīmē puse arī no distances. Bet...
Nē, nu, es saku, tas tā taisni uz finišu, nu, teorētiski, jā, nu, tur vairs nebija mums jāskrien gar azariem un visām pārējām lietām, tāpēc... Bet tās elektrolīnija, tas bija vienkārši. Es vienkārši kaut kā, es kaut kā atkal, zin kā, mēs jau baigi tur nepētīju to kartu, kā mēs tur skriesim. Man liekas, ka mēs ilgāk skriesim gar to elektrolīniju. Un es vienkārši ieraudzīju tos augšums un lejas, domāju, un ja tas tā turpinās kāds 4-5 kilometri, tad mēs nadosim galus. Saulīt, Nikā, skriet pa līdzenu elektrolīniju jau nav labi. Kāpām. Bet tur ir tāda elektrolīnija, kur bija tāda, nu, es teikšu, 15 metrīgi kāpu un katrā, ne? Tur bija 2 tādi trakie kāpumi, pēc tam tas trešais bija tāds jau Jā, un pēc tam bija tikai purvs. Nē, bet posms, kurās toši neticēju, ka mēs dabūsim trešo, kur no... Ņemot vērā, ka tas notiek ādažu novadā. Jā, ceturto kopējumā. Statistika liecina par to, ka mēs vienkārši Ādažos esam pēdējie. Garciems. Ādaži, garciems un mežgarciems, ādaži bija vēl viens, ne? Nē. Šis trešais. Nē, tas bija tas, kur tu nepiedalījies, tas bija Jā, Jaunciemā. Jaunciemā. Tur arī, principā, tiem pašiem mežiem bija. Bet, nu, jāsaka arī, es saku, man pašam īsti nebija tāds mirklis, ka atceries kaut kā, kad arī mums diezgan labi gāja, bet Anei ķekabā, ka man beigās es vairs nevarēju kaut kā padomāt, vai tur kaut kā tā. Un likās tā, ka es jutos baigi labi. Kā varēja domāt līdzi, un tik cik slēg mēģināju nokļūt ne tur, kur vajag. Te vajadzēja palabot. Nē, nu, bija tāds pāris epizodes. Bet nu labi, ka tajā brīdī, kad tu biji un tu piefiksēji visu, un ka nekur... Nu, būtībā viens otru palabojām, un ka... Sākumā bija tas moments, kad likās, ka mēs esam jau piepriekšējā punkta, bet skatāmies nākamo, bet mēs bijām divus iepriekš, un tu nesaprotu par kur mēs skrienam. Un tu pēc okei, visu noklubirējos. Bet, Ceturtā vieta kopvērtējumā, saku, tas man liekas ir rītīgi nice. Jaudīgi.